Gadziņu ciemu mēs nonācām lielākā miestā, bet no turienes mūs aizved uz Jaunvīļņu. Tā atrodas pavisam netālu no Vīļņas, kuru man jau vienreiz bija gadījies apmeklēt. Lūkojos vai neieraudzīšu Ģediminu pils torni, taču tas nekur nebija redzams. Stacija mutuļoja kā verdošas zupas katls. Cilvēkus sēdināja savādos koku vagonos. Tētis pateica, ka tie ir lopu vagoni. Dzīvnieki tādos vilcienos parasti brauc stāvēdam kājās, tad šie vagoni bija uzlaboti. Tajos gar sienām speciāli mūsu vajadzībām bija iekārtotas koku lāvas divos stāvos. Guļvieta tik un tā visiem nepietiks. Vajadzēs dalīties. Un dalīties mēs sākot no šī brīža iemācīsimies ar visu. Bet karavieri stacijā sadalīja ģimenes. Vīriešus nošķīra atsevišķi un sastādīja garā rindā. Izdzirdējām, ka viņas vedīšot uz lēģeriem smagi strādāt. Iztēlojos tēti cietumnieku drēbēs ar milzīgu maisu plecos. Taupi ābolu zaļģi, atceries, ābolu tā ir Lietuva. Mūsu tētis ir pagast vecākais, visi viņu cienu un mīlu. Ne jau tāpēc, ka viņš ir pagast vecākais, bet tāpēc, ka viņam ir līksms un jauks raksturs. Viņš vienmēr smaida un virpina ūsas. Tētim patīk jāt ar zirgu. Viņš pieceļ agri no rīta un aizjāja prom laukos, kā pats saka satikt sauli. Viņš kopi bites, cienā visus ar medu. Bites viņam nedzeļ. Bitītes viņš ar mazo pirkstiņu glāst kā pavasara kūpolus un māca mūs būt vērīgiem. Māca pamanīt ikdienišķos pasaules brīnumus. Mūsu kaimiņiena Banga Klimiena skaidrojās ar krievu zaldātiem. Viņa ne par ko negribēja šķirties no savu vīru. Viņš taču ir aklas. Karavīri dusmojās, spļaudījās, neko nesaprata un beigās pavēlēja viņai pazust no acīm, kopā ar viņas aklo veci. Klimiena tā arī darīja un aizved līdz arī Veroniku, savu meitu. Viņas drīz satikšu. Oi, jau sauc arī mūsu. Bites, Uršula, Daļa, Aļģimanti. Pie vagona durvīm zaldāts ar pirkstu pievakstīja Mārtiņam. Ķicam ņietu. Ko jūs teicāt, putnus nedrīkst? Karavīrs, blīkš, blākš un viss. Zostē viņš nošauc. Nezinu, vai kliedus skaļi vai mēma kā mamma, vai es neatceros. Piepeši sajūtu, ka man kāds maigi apkām pie spārniem. Ieraudzīja Mārtiņa dvēselīti. Zostē viņš bija gluži labā omā, priecājās par sarkano rozi, ko viņam bija uzdāvinājis karavīrs. Zostē viņu nošāvu, skat kādu drosminieki. Saspiedāmies vagonā. Platās durvis karavīri no ārpuses aizgrūda ciet. Dzirdējām, kā viņu uzkliedz, un tagad visi spaķi. Kāds iztulkoja, ka tas nozīmē gulēt. Lai arī jutāmies briesmīgi pārguruši, miegs mums nebija neprātā. Sākumā visi iegrim piķi melnā tumsā. Tad pamazām sāk iezīmēties cilvēka aprises. Pārņēma sajūta, it kā es naktī būtu ieklīdzi baznīcā. Slāpētas balsis, ko sītiņām čukstēja lūkšanas, un mūsu acis blāvi spīdēja, kā nekustīgas krastā izskalotas ziltiņas. Sēdējām kur kurējs, uz grīdas, uz lāvām. Vilciens nekustējās, dzīve bija apstājusies, vai uz ilgu laiku. Piepeši kāds pieklauvēja, tuk, tuk, tuk. Atvērās mazs lodziņš, ko mēs pat nebijām pamanījuši, un vagonā iespiedās garš saules stars. Tam nopakaļ iespraucās roka ar baltu papīru lapu žūks un vairākiem zīmuļiem. Atskanēja čuksts. Še papīrs ceļam. Rakstiet vēstules. Pajautājām, kas tu runā. Es esmu Angelīna, pasniec. Laikam sācies karš, varbūt tomēr neviena nekur nevedīs. Turieties, lai Dieviņš stāv jums klāt. Man no darba nelaiž ārā, bet es izlieču pa loku. Tagad gan man jāskrien. Viņa aizskrēja. Pasniedz Angelīna. Es viņu nekad mūžā nebiju saticis, taču vēlāk bieži redzēju sapņos. Angelīna manos sapņos liec ārā pa ļoti augstu ēku logiem. Viņas svārki tad piepūtās kā izpletnis un viņa maigi nolaidās uz zemes. Bieži sapņos dzirdēju, ka viņa dzied. Eņģeliskās Angelīnas balss skanēja kā var zvaniņa nakts klusumā. Dzin, dzin, dzin. Vagonā mums trūka gaisa. To vienīgo lodziņu atkal aiztaisīja ciet. Droši vien baidījās, ka mēs pārvērtīsimies par mušām un izlidosim ārā. Cilvēkam vajag gaisu, lai tas varētu elpot, lai varētu dzīvot. Kad lūdzām gaisu,
Kareivi ar šauteņu glaidēm daudzīja pa koku sienu un rēca. Klusu, ko gribat? Cieši aizdarītajā vagonā gaisa palika arvien mazāk. Taču vilciens piepiešņēma un sakustējās.